Labdien, pavasarī, Latvijas skatītāji! Ar jums kopā nākamā pusstunda būšu es, Edgars Neilands. Un mani pieaicināja zaļajā dārzā raidījumā, lai es ar jums kopā paviesotos dažādos dārzos un apskatītu dažādus augus. Mans signāls, ka ziema ir beigusies, ir šeit pie Brīvības ielas nogriežoties uz Bruņinieku ielu, stūrī pie Dailes teātra ziedošā forsītī. Kas tas ir par krūmu, kur viņš ir cēlies? Cik es zinu, viņš ir no Dienvidu Eiropas, kur viņš sauļa aug. Pie mums izturīgākā no visām ģints sugām ir olveida forsītie, tāpat ir arī vidējā forsītie un vēl kādas 4-5 citas sugas, kas pie mums ziemo un arī dažreiz zied. Pārsvarā zied uz pagājušā gadā izveidojušiemies dzinumiem. Līdz ar to, ja ziema ir barga un šī gada bija barga ziema, bija arī liela mīnusi un mēs redzam, kad zemākās daļas ļoti labi zied augstāk, drusītiņi sliktāk, bet kopumā ļoti krāšņi. Pavairot var gan ar noliekšņiem, kāds arī sej, bet principā nopērkot tādās vietās, kā Siguldas stādu parāda, kas arī šodien ir, starp citu, un varat aizbraukt nopirkt dažādas forsītīs, parunāt ar ekspertiem, audzētājiem un atrast sev piemērotāko. No ko mūsdienās dārznieki nesā somā? Tas ir, protams, rokas zāģīts. Tas vienmēr ir bijis aktuāli. Trīs lietas ir tās svarīgākās. Labas šķēres, rokas šķēres. Un trešā ir, kas mums šodien būs vajadzīga, elektriķa līmlenta. Ar šīm trīs lietām dārzā var uztaisīt brīnuma lietas. Tas, ko es gribu pastāstīt, ir grimoņu polardēšana. Kaut kur Eiropā ir redzēts, bet Latvijā ļoti, ļoti reti. Man nav sanācies nācies ieraudzīt kaut kur, bet es domāju, ka ar laiku viss mainīsies. Man prasīja, kāpēc grimoni stādu un griežu, jo viņš nezied. No dēļ ziedēšanas es stādu hortenzijas un citus krūmus, un dēļ skaistiem krāsainiem dzinumiem gada sākumā, februārī, martā, ka nekas cits dārzā nav. Lai caur sniegu balto spiestos ārā koša krāsa. Un košākais grimonis ir taisni viengadīgā dzinumā. Piemēram, šis pagājušajā gadā ir izaudzis no šejienes. Es pielikšu pie sevīm. Viena gada garumā viņš ir izaudzis man līdz acīm. Tas ir 1,70 m, 1,75 m kaut kur tā. Super, tas ir taisni tas, ko mēs redzam. Augstums. Un viena gada laikā viņš tāds izaugs. Šis gan ir divus gadus atstāts. Bet vajadzētu to vienreiz gadā darīt. Un pastīsimies, kur slēpjās noslēpums. Vienreiz gadā. Tieši pirms lapu plaukšanas mēs griezīsim regulāri līdz vienai vietai, līdz zara valnītim un veidosim polardu galvu no grimoņa. Līdzīgi jau šeit ir apgriezts, šeit ir sakarā to, ka pagājušajā gadā to neviens nebija izdarījis. Tad drusītiņi veidojās tās polardu galvas, bet kaut kur viņas ir jāiesāk no jauna. Un ja ir jāiesāk no jauna, tad tā patās kā šeit, skatāmies, šeit ir vienreiz griezts, un tad ir divus gadus nav griezts. Tad mēs griezīsim tāpat atpakaļ līdz tai pašai vietai, kur pirms diviem gadiem ir griezts. Mēģinam to zara valnīti ievērot, jo tad viņš drusku labāk rēto ciet, te mēs varam redzēt, tad nu, tā trupa neies iekšā. Ir sevišķi, ja viengadīgus griezts, tad pavisam labi aizaug, un tur arī būs daudz ties naudošie pumpuri, kas mums ir vajadzīgi. Griešana vispār tāda forša lieta dārzkopībā. Un tās galvas es gribētu izvietot tā, lai viņas ir vairāk viena no otras tālāk. Protams, te kaut kur dzinumi pavisam tū, tad man tās divas galvas te blakus nevajadzēs. Tāpēc to es ņemšu pavisam ārā, zemāk. Tāds tievs zariņš, to man arī nevajadzēs. Divgadīgus, protams, te man taču zāģis. Zāģi arī dažādi ir. Šim zāģim ir labums tāds, ka viņš arī tievs dzinumus var griezt. Jo viņam galā ir smalkāks zobiņš un tālāk ir rupjāks zobs. Tādus zāģus arī taisa, un taisni priekš tādiem mazajiem dārzkopības darbiem, krūmiem, ābelītēm. Un tad ar smalkajiem zobiem var smukāk nogriezt nekā ar šķērēm. Un jau uzreiz nākamais būtu liels zars, tad es varētu arī palaist lielos zobus iekšā. Tas mums nav vajadzīgs. Tad tālāk skatāmies mums tās atlikušās galvas. Mēs smuku varētu uztaisīt vienu te, te viņas būtu vienu otras tālāk. Un tad vēl te vienu. Un no šī arī droši vien uztaisīsim vēl vienu. Varbūt te vēl.
Pēc tam mēs varam arī nākamgad kādu izņemt visam ārām, tad arī labāk taisīt līdz kādai vietai, kur mēs ar uz tausti braucot sajūtam drusīgi tā kā reliefu, tad tā ir tā vieta, kur drīzāk būs kāds no pumpuriem. Te var smuki redzēt to vietu, kurā vietā vajadzētu griezt. Tā. Nu, šis būs nākamajā gadā, no šīs vietas tam mums augs pusotru metru, citreiz pat divus metrus garas pātagas, kuras pēc gada smuki mums plīvos, vieglā vējā kustēsies un uz baltās sniega segas atdzīvinās dārzu. Taisni tajos mēnešos, kad dārzā nekā nav. Janvāra beigas, februāris, marts. Tad nākamo mēs uztaisīsim šeit pie zariem, jo tā ir vieta, kur drīzāk būs tie snaudošie pumpuri. Un... Tad būs. Šeit ir griezts jau. Ja mēs viengadīgo dzinumu nogriežam kaut kur, tad uz grimoņiem tas bieži attiecās, ka mums atmirst kaut kāds gabals. Tāpēc grimoņi dzīvžogos ir tā, kad ir viņiem šie beigtie posmi. Bet pēc tam viņš parāda, kurā vietā viņam veidosies dzinumi un polardēšanu mēs turpmāk veicam tādī vietā, kur dzinums ir izdzinis jaunos pumpurus. Tos visus zariņus mēs griežam nost. Un šito mēs uztaisīsim arī, te ir kaut kādi zari, tad drīzāk, ka viņš te būs. Bet principā jau divgadīgus nav super, bet es domāju, bieži cilvēkiem arī viss nav super, un tāpēc no veciem grimoņiem arī būs jātaisa, tad arī sanāks tā, ka tādas lielas rētas ir. Jā. Tas jau ir. Tas ir. Tas ir. Šis krūms mums arī ir apgriezts. Nu, žēl ir, bet ir jau tik daudz citu krūmu, kurus mēs šitā negriezīsim. Polardējot, mēs dārzā tāpat negriezīsim vairāk pa 10 vai pat par 1% no mūsu augiem. Tā kad dažādībai ne visos dārzos, bet dažos noteikti iesaku. Ja viņas atstāja brīvus, tad tā toņa nav, viņš pazūd, viņš paliek zaļgans. Ja viņas atstāja brīvus un pilnībā negriež. Augstnes ielabošana ir viens no svarīgākajām lietām. Labāk ir ne tik daudz augstas iegādāties, bet vairāk atvēlēt naudiņas priekš augstnes ielabošanas. Un to dobu, ko sataisīt ar tā pagodam. Mēs esam nevis izveidojuši vienkāršu margu, pie kuras pieturēties drošībai, bet mums ir margas vietā, margas augstumā, ābeļu špalierēts dzīvžogs. Pavasarī pirms lapu plaukšanas, tātad mēs apgriežam kokveida hortenzijas un visas kokveida hortenzijas šķirnes. Tur ir pazīstams, protams, grandiflora, limelight, kjušu, pink diamond, phantom. Ļoti daudz šķirnes, kas iet skarēnām hortenzijām un arī kokveida hortenzijas. Ja mēs varam kaut vai vienkārši apgriezt krūmu vairāk tādā puslodes formā, no iepriekšā gada jauniem dzinumiem tā, lai kādi divi pumpuru pāri, lai paliek. Nu, te ir tā veikli un tā vienkārši izgriezt īpaši neveidojot krūmu, arī tā ir labi. Bet ja ir laiks, tad krūmu var nedaudz paveidot un izgriezt dzinumus no iekšpuses tā, kas piemēram vidusdaļā, lai atbrīvot krūmu vidusdaļu, lai vairāk viss gaiss piekļūst klāt. Tad te dzinumi, kas iet vairāk, kas liecās uz lejas daļu, tos noteikti vajag izņemt ārā. Tie, kas iet iekšpusē, krūma iekšpusē tādus dzinumus, ar mēs pagriežam ārā, vai tie, kas ļoti krustojās zari, nokaltušos dzinumus, arī vecākus dzinumus mēs varam izgriezt ārā. Un tātad to lielumu, tad, kad tiek veidos, tātad mēs skatāmies to jauno iepriekšējā gada dzinumu, no, uz to mēs atstājam divus vai trīs pumpuru pārus. Protams, pēc augu izkopšanas augi ir jāmēslo, un lai viņiem ir spēks visus to darbiņu veikt. Kad lapas būs saplaukušas, tas jau būs par grūtu krūmiem. Tāpēc ir jāpaspēj to izdarīt, pirms dzinumi vēl nav saplaukuši. Ir tādi pūpoli vītola, ja blīgznes, un te ir šķirne pendula, kas ir stipri nokarena. Un kā dabūt tā, lai nākamgad atkal tie pūpoli būtu? Tie pūpoli jau ir noziedējuši un jau sāk lapiņas dzīt, tad mēs tagad pirms
lai atkal nākamgad nāks atkal jauni dzinumi un lai viņš atkal noaug tā te uz leju, tad mēs tos dzinumus tā apgriežam. Tas ir visiem pulpolu vītoliem ir jāizdara šai konkrētai šķirnei, jo te nāk jaunie dzinumi, tie saugs atkal stipri uz leju, uz kuriem nākamgad būs tie skaistie pulpoli. Kuroni šiki gludmalu kārkla šķirne, tātad, kura arī tiek apgriezta spēcīgāk šie dzinumi, lai atkal veidotos jauni dzinumi ar skaistu vainaga formu, kuru vasaras vidū var piegriezt vēlreiz un pēc tam vēlreiz. Kāds divas reizes mēs varam piegriezt, ja gribam skaistu formu, ja mums patīk tādi vairāk brīvākas formas, nu tad tai varam arī atstāt, bet kas par lietu, viņiem šie skaistie balts ar rozā dzinumu lapiņas tieši ir uz jauniem dzinumiem. Piegriežot arī vasaras vidū, nāk akal jauni dzinumiņi, akal ar šo skaisti balto tonīti. Ja, ja viņas atstāja brīvus, tad tā toņa nav, viņš pazūd, viņš paliek zaļgans. Ja viņas atstāja brīvus un pilnībā negriež. Tāpēc to vainagu veidošana ir ļoti būtiska, ja mēs gribam dabūt skaisto balto tonīti. Te jau ir liela Japānas spirēja šķirnīta Gold Moon, nu, tātad tas ir viens stāds. Un te apgriešanu veicu ar zāģi. Ar zāģi var dabūt, protams, to formu daudz izteiktāku, ja? Bet ar šķērēm to arī visu var izdarīt un izveidot tādu skaistu puslodes formu. Bet vēl es ļoti ieteiktu arī pagriezt dzinumus, kas nāk no apakšpuses, lai viņiem tā brīvāk ir, lai gaiss piekļūst un izveidot formu. Tātad, apgriežot dzinumu galus, vecās ziedkopas nogriežot nost. Ko mēs pavasarī neapgriežam? Tās, protams, ir tie ziedošie, kas zied pavasarī. Un tās ir pelēkās spirējas šķirne, piemēram, greskēm, agrās spirējas, kas zied ar baltiem ziediņiem, vankutas spirējas, arī vankutas spirējas, gold fontāna šķirnīte, kas arī ar baltiem ziediem zied. Tātad viņas uzzied pavasarī un tikai tad veic tā krūma apgriešana. Pavasarī mēs apgriežam arī viršus. Tāpat kā vītoliņa kā koroni šiki, tā arī viršus nevajag apgriezt pa ātru, bet nu tagad ir tas laiks, kad viņas var droši apgriezt. Un mēs tos garos dzinumiņus arī īsinam. Cik tālu tad mēs griežam, mēs ņemam tos garākos te dzinumus un nopaļojam vainadziņu, atstājot gan jaunos dzinumiņus, kas šeit ir, gan daļu nogriežot nost. Izveidojam kompaktu formu un viņi veido jaunus dzinumus un, protams, dekoratīvitāte ir daudz augstāka, protams. Labāk ir ne tik daudz augstus iegādāties, bet vairāk atvēlēt naudiņas priekš augstnes ielabošanas un to dobu, ko sataisīt ar tā pagodam. Būtībā ļoti daudzās vietās, tad, kur jaunās mājas sabūvēt, ir būtībā neauglīgas augstnes. Tāpat kā priezes mums tepat blakām, tas var būt arī purvainas vietas, bet ne īpaši auglīgas augstnes. Un līdz ar to ir ļoti svarīgi pirms augstu tādām sagatavot šo augstni. Ļoti daudz jau to dara, jau vedot teiksim, melnzemes kraus un ielabojot arī pirms zālītes, pirms dobu veidošanas. Bet daudzās vietās ir, teiksim, gribas tikai tos pirmos kociņus ielikt, māja ir pabeigti, būgrūži varbūt ir izlīdzināti un tā zemtuma arī pavāja. Tad noteikti vajadzētu varbūt necensties uzreiz ļoti daudz sastādīt, bet varbūt sagatavot to konkrētām augām, to bedri pietiekam auglīgu, un lai tas prieks būtu uz ilgāku laiku. Ar kūdrus maisu vien nepietiks? Ar kūdrus maisu nepietiks, ja tā būs smilts augsts, ja tā būs vidēji saturīga augsts, kādreiz kūdrus maisu. Šī nekad, ja mēs paņem rododendriem, domātu zemi, lai paskābinātu, jo te augsts, piemēram, organika pietiekam daudz, bet ir skābums pa augsts. Rododendriem vajag skāba augsts, tas būs jau 4,5 līdz, nu, maksimums 5 pH līmenis. Līdz ar to tu noteikti vajag skābo kūdru pievienot, un to mēs ieberam. Lai saknēm būtu pietiekams skābums, jo rododendriem tas ir būtiski, ja viņas būs kaļķainās augstnēs dzeltēs labs, un tad var būt arī problēmas. Bet rododendriem arī patīk ļoti gaisa pieplūstoša augstne, kas ir irdena, airētas augstnes, tad viņam liek arī smalko mulču, un tas ir jauc ar kopā kūdri ar mulču, un dabūn tādu irdenāku augstnes.
Un šitā ir tā smalkā mulča, viņa ir labs organiskais mēslojums, tikai viņš lēni sadalās. Viņa būtībā ir viens no izdevīgākajiem, jo, teiksim, augsnes kādreiz varbūt dārgas salīdzinoši, bet viņš ir ļoti labs kā papildus barības vils, un dārznieki, profesionālai dārznieki jau ļoti bieži izmanto smalko mulču, jau kopā ar zemi, ar melnzemi, un tādā veidā dabūna vieglāku substrātu, bet dabūna barības vils, kas ilgākā laikā izdaloties dos. Tāds variants kūdra ar mulču, tad darētu daudziem stādiem, ja? Jā, ļoti daudziem, tā arī ļoti daudziem viņi izmanto, jo tā organika ir pakāpenis daloša, un līdz ar to viņi nepazūd tādā ātri, arī tas milšauksnēs. Bet šito vajag noteikti samaisīt ar kūdru, jo viņš dod to mitrumu labāk piesaistīs tādā veidā. Un arī tad, ja ir virsūdeņi, kā pavasarī bieži vien ir, viņi notura... Viņa neļauj viņam izslīgt tām saknēm, jo rododendriem, visiem, kam blīvas saknes, viņiem ir ļoti jāuzmanās, lai pavasarī ilgstoši nestāv ūdens. Ko tagad darētu tādiem, kas nu, visai varbūt ideāli izskatās, tur tās brūnās lapas drusku ir un sačokurojušās? Nu, šogad ziemi var teikt, ka ļoti labi, un ja ir kaut kādas dažas dienas bija tādas saulaināks, viņas bija apdegušas. Ja ir kaut kādas lapiņas, tās vajag nolasīt no sausās zariņas izgriezt ārā, ja tā zeme ir novājināta, tad drīzāk viņi vai mulčēt ar kādu bagātāku, vai ar kūdri pamulčēt, kādreiz kā mums pietrūkst. Var arī to pašu organiku, bioorganiku, bet viņi ir sārmaini, viņi tikai ļoti minimāli, teiksim, 1:10, ja vienkārši izkaisot kādu nelielu daudzumu un iejaucot to organiku iekšā. Un vēl viens ir tas lieku humus. Viņš arī sārmainis, viņš pie rododendriem jāuzmanās, bet citiem augiem viņš ir ideāls, teiksim, kā organiskais trūts, kas praktiski arī minerālis vairs nevajag. Ja to, tagad ir daudz, kur var dabūt tos biohumus, kas ir no sliekām, viņš ir ļoti, ļoti tāds organisks mēslojums. Bet viens pats lietojams vai tā pieaucams? Iekšā, viņš var ir tīrs, neko neskādē, bet vienkārši tas iznāk pa dārgu. Bet tā organika ir ļoti laba. Tā ir tāda delikatese auga. Jā, viņu vienkārši, es par to vairāk neiesaku tik daudz dekartīviem augiem, cik es viņu iesaku gurķiem, tomātiem, zemenītiem, lociņiem, ko jūs uz palodu saudzētu, visu tomātu dēsņiem. Viņš ir vienkārši... Būs ekoloģiski tīrs, ja? Beidzot, sēdīs ir tīrmanti, jo es lieku izlaidus to caur savu vedriņu un viņu dzīvi, tad tas nozīmē, ka jūs būsiet veseli. Diezgan ilgi tai poda audzis. Nu jā, viņš ir jau ieaudzies, un ja tā saknīs, viņam ir ļoti smalks, viņam vienkārši mazliet viņa... Tā kā atbrīvot bišķiņ? Lai viņi sāk uz sāniņiem ātrāk augšu. Rododendriem ir tas, kas, kad ir zemes virsma, viņi nevajadzētu stādīt dziļāk. Viņam ļoti nepatīk, kad dziļāk nekā viņi auguši. Un tas ir tāds, ja būs slapjāka vieta, piemēram, tad labāk uztaisīt to valnīti augstāk un tā kā uz valnīti mazliet būtu. Pie jums tagad arī pat persikus var iegādāties un ļoti skaisti tādā tiem violetajiem ziediem. Persikus var iegādāties, bet nu, es jau vairāk saku, labāk būsim piezemētāk un varbūt liksim plūmas, ķiršs un ābeles un bumbieres. Jo ar... Tie persikus skaisti ziedi, tā kā uz pusēm, tā kā dekoratīvi. Skaisti. Un interesanti, teiksim, ja rīzinieks pienāk, viņš, persikus, laucinieks saka, dod man ābeli, ķirsi. Un tāpēc, kad ir jau pārbaudīts vērtības. Mēs ar vīru ļoti priecājamies, kad redzam gan savā dārzā, gan kokaudzētavā tirdzniecības laukumā jaunas ģimenes ar bērniem, jo viņi ir tie gudrie, kas, kā teikt, domā par savu jauno paaudzi, jo ir tāda lieta, ja bērni uzaug skaistā vidē, tad viņiem veidoja šī, teikšu, dvēsele un izpratne par skaisto jauno, jau augot kopā ar viņiem. Un tad, kad viņi veido savas ģimenes un savas mājas, viņiem šī nepieciešamība pēc skaistuma jau ir, kā teikt, dziļi, dziļi iekšēnē. Un es domāju, latviešu tautai tas ir ļoti izteikts, un ne tikai latviešu tautai. Un rūpējoties par savu vidi, mēs, kā teikt, rūpējamies jau par savu nākotni stipri tālāk uz priekšu. Laiks iet uz priekšu, un dārzkopība ir tā joma, kurā par to nav jāsūkstas. Patīkami novecot, jo tu redzi, ka tavs darbs iet tanī sliedēs, kur tu esi paredzējis. Tad šeit pirms diviem gadiem mēs špalierējām ābeli, un es teicu, pēc diviem gadiem, tā ka mans puika brauks ar riteni, viņš brauc ar riteni jau šodien,
bet diemžēl viņš ir dārziņā un es negribēju raut viņu ārā. Viņš braukā riteni un ābele ir tur, kur mēs viņu paredzējām, pirms diviem gadiem šeit stāvot. Atradīsim uz zariem, kur tas ir. Tad viens punkts mums ir šeit, otrs punkts mums ir šeit. Tad mums ir pieaugumi, kas mums ir izauguši šo divu gadu laikā. Un faktiski mēs esam tanī punktā, kur mēs paredzējām, ka mēs nonāksim. Mums sākās stiprinājums un tālāk jau ābelē vairāk nav kur iet. Vēl tikai pagaidīsim pāris gadus un tad faktiski balsus varētu ņemt nost. Šie zari jau sevi turēs paši, bet ja ir liela raža, tad tādas troses palīdzētu arī ražu noturēt. Varu bišķi vēl piespriegot. Cik dārznieku, tik metodes. Šī ir viena no manām metodēm. Un lai viņu realizētu, daudz nevajag. Vajag kaut ko pie kā piesiet, ar ko piesiet un drusku pacietības. Veseris, ar ko iedzīt mietas. Cirvis, ar ko uzasināt mietiem galus. Tad mums vajadzīga trose vai drāts, urbis, ar ko mēs izurbjam mietiem caurumus. Šīnī gadījumā mums ir galos ir ielikti āķi un spriegotāji. Tos var nopirkt gan depo, gan kā rautā visos lielajos veikalos. Vēl viena lieta, kas ir noteikti vajadzīga, lai šo palieri veikt, tas ir fiksējošais materiāls. Šīnī gadījumā tā ir izolācijas lenta. Mēs varam aiziet uz gadu tirgu, nopirkt ābelīti. Tas, ko mums vajadzētu pasīties, lai tie ābelītei ir vismaz divi zemākie zari uz sāniem, vai ja viņi ir drusīti, viņi šīm mēs varēsim pielikt. Bet ja ir viens zars zemu, nākamais ir stipri augstāk, tad mums šis augļu koks nav īsti piemērots. Vajadzētu, lai divi zari ir daudz maz tādā augstumā, kur mēs gribam veidot pirmo līmeni. Pārējais vainags pat nav tik svarīgs, tas šie divi zari, kas būtu pēc iespējas 180 grādos. Trosu izvelkam cauri visiem kokiem. Pirmkārt, jau palierējot, mēs izmantojam puspundu rābelītes. Puspundu rābelīte nozīmē, ka viņa būs 3 metri apmēram savos izmēros, un tas izmērs izriet no tā, kāds ir pieaugums gadā kokam. Un tad skelētas arī mēs pērkam daudzgadīgu koku, un viņam ir vairāk pieaugumi, tad tādus Latvijā gan grūti un reti var nopirkt, bet tad, lai viņi arī būtu kaut kādu 40-50 cm viens no otra, šeit mums ir drusku mazāk, un no sākuma jau nekas, bet vēlāk, tā kā būs sabiezināts, špalierēts kokus mazos dzīvžogos, var turēt, bet viss ideālāk, protams, ja viņam ir 2 metri augstums, tad tas koks var sevi realizēt pilnībā. Šeit vienmēr koks veidos lielus pieaugumus. Cerams, viņi rimsies tie pieaugumi taisni šīnī iespējā ražot, jo šeit jau ir daudz ziedpumpuri, kas ir izveidojušies, un cerams, visi tie mazie zariņi vainogojas ar ziedpumpuriem rezultātā. Tur ir raža, koks vispirms enerģiju liek ražā, sēklās, un tikai tad pārējās lietās. Tā, kad, es domāju, šis koks varētu rimties augšanas ziņā un sākt ražot. Tad šeit arī mums visos trijos stāvos zari no abiem augļu kokiem jau ir sauguši kopā un saskārušies. Mēs esam savu mērķi sasnieguši. Par to, kas notiek tālāk, mēs īsinam. Vairāk mums nekas nav jāliec. Mums ir tikai jāgriež mazās dārznieku šķēres, kur izmantojam šādus te špalierētās ābeles. Jebkur. Starp kaimiņiem, starp kompostu un izkastēm, starp kaut ko nevēlamu, transformātoru silikātu ķieģeļu būvēju savā dārza stūrī. Šaurā, nu kopā viņš mums aizņem nevairāk kā pusi metru platumā. Augstumā mēs varam uztaisīt arī 3-4-5 metri, šo taču palieri cik vien augstu mūsu trepes un mūsu bailes no augstuma ļauj mums to realizēt. Efekts, ziedēšanas laikā super, telpas viņa aizņem taisni tik daudz vietas, cik mēs tam atvēlam. Un pats labākais, vasaras otrā pusē vēl varam paēst un kaimiņus pacienāt. Labs dzīvžogs no abām pusēm!